Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Jānis. Pirmajā nedēļas dienā, rīta agrumā, kad vēl bija tumsa, Marija Magdalēna nāca pie kapa un redzēja akmeni no kapa noveltu. Viņa skriešus devās pie Sīmaņa Pētera un pie otra mācekļa, ko Jēzus mīlēja un tiem sacēja. Viņi ir paņēmuši no kapa kungu, un mēs nezinām, kur tie viņu likuši. Tad Pēters un tas otrs māceklis devās uz kapu. Abi skrēja kopā, bet otrais māceklis aizskrēja ātrāk par Pēteri, un pie kapa nonāca pirmais. Viņš pieliecās un ieraudzīja vinu autu noliktu, bet pats iekšā negāja. Tad sekodams viņam atnāca arī Sīmanis Pēteris un iegājis kapā ieraudzīja novikto vinu autu, bet sviedrautu, ar ko bija apkvāta Jēzus galva, noliktu nevis kopā ar vinu autu, bet atsevišķi satītu citā vietā. Tad kapā iegāja arī otrs māceklis, kurš tur bija nonācis pirmais, un viņš redzēja un ticēja. Tie gan vēl nesaprata, ka pēc rakstiem viņam būs augšām celties no mirušajiem. Tad mācekļi atkal aizgāja uz savām mājām. Bet Marija stāvēja ārā kapa priekšā un raudāja. Raudādama viņa noliecās kapā un redzēja divus eņģeļus baltās drēbēs sēžam, kur Jēzus miesas bija guvējušas, vienu Galgalī un otru Kaigalī. Tie viņai sacīja, sieviete, kadēļ tu raudi? Viņa tiem atbildēja, viņi paņēmuši manu kungu, un es nezinu, kur tie viņu likuši. To sacījusi, viņa pagriezās atpakaļ, un redzēja Jēzu stāvam. Bet viņa nezināja, ka tas ir Jēzus. Jēzus viņai sacīja, sieviete, kādēļ tu raudi, ko tu meklē? Viņa domādama, ka tas ir dārznieks, viņam sacīja, kungs, ja tu viņu esi aiznesis, saki man, kur tu viņu esi licis, es viņu paņemšu. Jēzus viņai sacīja, Marija. Pagriezusies tā viņam ebrejiski saka, rabūnī, tas ir skolotāji. Jēzus sacīja, nepieskaries mani. Es vēl neesmu uzkāpis pie tēva, bet dodies pie maniem brāļiem un saki viņiem, es uzkāpu pie mana tēva un jūsu tēva, pie mana dieva un jūsu dieva. Marija Magdalēna atnāca pie mācekļiem un pavēstīja, es redzēju kungu. Un viņa stāstīja, ko viņš tai sacījis. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam sveitī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek, kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Divi ļoti atšķirīgi lieldienu liecinieki, Kristus augšām celšanās liecinieki ir Marija Magdalēna un apustulis Pāvils. Marija, kura Jēzu pazina dzīvē kā savu draugu, un bija pirmā, kas viņu redzēja kā augšām celto Kristu. Un Pāvils, kurš nekad Jēzu nebija pazinis, bet savās vēstulēs runā par viņu kā par augšām celto Kristu. Sāksim ar Mariju Magdalēnu. Kā vēstīja Lūkas evaņģēlijas, Marija bija Jēzus mācekle un draugs. Par kādu kļuva pēc tam, kad Jēzus no viņas izdzina septiņus dēmonus. Nepārāk labs sākums cilvēkam, kurš evaņģēlijos pieminēts vesels 12 reizes. Cits starpā nekur gan nav sacīts, ka viņa būtu bijusi netikve vai prostitūta. Iespējams, tas nav viņas, bet mūsu dēmons, kuru viņā ieprojicējam. Visos četros evaņģēlijos Marija Magdalēna kopā ar Jēzus mātu un vēl citām sievietēm ir klāt Jēzus krustā sišanas norisē. Pēc tam, kad Jēzu noņem no krusta, viņas pavada Jēzus ķermeni līdz kapam. Kad paiet sabats, Marija Magdalēna atgriežas pie kapa un atrod to vaļā un tukšu. Viņa steidzas to pavēstīt diviem no Jēzus mācekļiem, kur atskrējuši līdz kapam pārliecinās, ka kaps patiešām ir vaļā un tukšs.
nosprieduši, ka Jēzus ķermeni nozaguši zagļi, viņi dodas uz mājām. Bet Marija paliek pie kapa raudot un sērojot par savu mīļo draugu un skolotāju. Jāņa evaņģēlijas vēstīja, ka viņai parādījās divi eņģeļi un jautāja sievieti, kādēļ tu raudi. Viņa atbildēja, viņi paņēmuši manu kungu un es nezinu, kur tie viņi likuši. Tad viņa apgriezusies un ieraudzījusi cilvēku, kuru nav spējusi atpazīt. Pieņemot, ka viņš ir dārznieks, Marija jautājusi, kur viņš ir licis Jēzus ķermeni. Un tajā brīdī, kas ir viens no visdramatiskākajiem brīžiem visā evaņģēlijā, šis cilvēks vienkārši pasaka viņas vārdu – Marija. Kas notiek tālāk? Tulkojums vēstīja, ka viņa atkal pagriezusies, ko var iztulkot arī kā zinādama vai ieskatījusies sejā un iekviegusies rabūnī, skolotāji. Viņa atpazīst Jēzu, kurš nu ir pilnībā kļuvis par Kristu. Viņai atbildot Jēzus, kurš kļuvis pilnībā par Kristu, saka ļoti neparastu lietu, proti nepieskaries man. Šos vārdus var saprast tikai caur visaptverošā Kristus prizmu. Jēzus nenoraida Marijas draudzību un nesatrūkstās no intīma pieskārien. Bet viņš saka, Kristum nevar pieskarties, kā mēs pieskaramies kaut kam vienam un atsevišķam, jo Kristus ir visu aptverošs un visā esošs un visās formās klātesošs. Viņš ir redzams gan kā dārznieks pie kapa, gan kā ceļinieks ceļā uz Emavu, gan kā kāds, kurš gaida ar brokastīm Galilejas ezera krastā mācekļus atgriežamies no zvejas. Tāpēc Jēzus saka, nepieskaries man, es vēl neesmu uzkāpis pie tēva, bet dodies pie maniem brāļiem un saki viņiem, es uzkāpju pie mana tēva un jūsu tēva, pie mana dieva un jūsu dieva. Un šis arī ir ļoti interesants teikums, jo ar šiem mana tēva, mana dieva, jūsu tēva, jūsu dieva, šķiet Jēzus grib uzsvērt, ka nav vairs tāda mana dieva un jūsu dieva, bet dieva pieredze ir viena, tā, kuru mēs līdzdavam viens otram. Augšām celšanās ir mūsu kopīga pieredze un nav rezervēta tikai Jēzum. Te ir pieteikums vienas Kristus miesas pieredzei šai Pāvila aprakstītajai radikālajai vienotībai Kristum ar visiem cilvēkiem. Jēzus no Nāceretes, viens indivīds, ir kļuvis par Kristu, tā teikt korporatīvu personību, visā esošo un visur esošo. Viņu vairs nevar satvert, tam pieskarties, to aplūkot no ārpuses. Kristu nu var satvert tikai no iekšpuses. Marija Magdalēna Jēzus dzīvē bija parasta, kā visi citi, Jēzus vērotāja, sekotāja, lieciniece. Bet pēc augšām celšanās viņa piedzīvo unikālu, nebijušu pieredzi. Viņa kļūst par pirmo visur esošā Kristus lieciniece. Un stāstot par šo unikālo pieredzi pārējiem, nepaturot to tikai pie sevis, Marija Magdalēna kļūst par apustuļu apustuli. Pirmā apustule bija sieviete, pirmā augšām celšanās lieciniece, un tas ir nenoliedzami. Marijas Magdalēnas unikālā un izšķirošā loma pirmo gadsimtu patriarchālajā kristietībā netika pienācīgi novērtēta. Joprojām vairums uzskata, ka apustuļi bija vīrieši, it kā dzimums būtu būtības kvalitāte, nevis tikai atšķirības zīme. 12 Jēzus aicinātie mācekļi tiešām bija tikai vīrieši, no kuriem viens viņu nodev un cits liedzās, ka to pazīst, bet pārējie nespēja pavikt kopā ar Jēzu krusta pakājē un pēc tam tikai ļoti lēnām ar lielām grūtībām uztvēra Marijas Magdalēnas pirmās apustuves liecību par augšām celšanos, no sākuma to apšaubot, noliecot un tai pretojoties. Tāpēc izšķirošais jau nav tas, vai tu esi bijis Jēzus māceklis viņa dzīves laikā, bet gan vai tu esi Kristus augšām celšanās liecinieks,
Tieši tas dara apustuli par apustuli. Pirmā Kristus augšām celšanās vieciniece bija sieviete. Kaut kā iemeslu dēļ tieši sieviete pirmā bija spējīga atvērties, pieredzēt un sludināt augšām celšanās evaņģēliju. Un viņa tai atvērās nevis pēc garām diskusijām un argumentiem, bet tad, kad Jēzus sauca viņu vārdā. Varbūt tāpēc, ka viņa pazina mīlestības pilnas attiecības, mīlestības un draudzības pieredzi un klātbūtni. Vīrieši piebiedrojās Marijai tikai pēc tam. Par Kristus augšām celšanās liecinieku. Top nevis pieķeroties pie vecās un zināmās Jēzus formas, bet gan atpazīstot Jēzu Kristu. Jaunajā, citā izskatā, kā evaņģēlists Marks raksta. Arī citi evaņģēlija teksti šo jauno izskatu, jo Marks tā uzmanīgi viņš saka, viņš parādījās viņiem citā izskatā. Arī pāri evaņģēlija šo jauno izskatu, šo jauno formu apliecina atkal un atkal. Pat norādot, ka kaut kas no šī jaunā Jēzus jau bija arī iepriekš, vēl pirms nāves, piemēram, vēstot par piedzīvotu apskaidrošanas kalnā vai staigāšanu pa ūdens virsu, taču visa šīs parādības vēsta par jaunu klātbūtni, ko mēs saucam par Kristu. Jo, ja Jēzus būtu tikai Jēzus, viņš nekad nevarētu būt visas pasaules pestītājs, bet viņš ir. Marija sāk ar personisku draudzību un mīlestību, un caur to nonāk pie visaptverošās un visurasošās mīlestības. Tas tiešām ir labākais veids, kā var sākt ceļu pie lielās mīlestības. Tāpēc varbūt nebija jau arī pavisam aplam tas, kas viņai iešāvās prātā lieldienu dārzā, ka šis cilvēks ir dārznieks. Kristus ir dārznieks, visas pasaules rūpīgais un mīlošais dārznieks, kurš nekad nav bijis kas cits jau no Ēdens dārza laikiem. Bet nu kārt mūsu otrajam lieciniekam izsauksim viņu. Atšķirībā no Marijas Magdalēnas, Pāvils Jēzu dzīvē nekad nebija pazins. Viņam Jēzus vienmēr bija tikai augšām celtais. Atcerēsimies, ko mēs jau šodien dzirdējām, ka Pāvils, toreiz vēl Sauls, pie Damaskas, esot ceļā vai apsūdzēt un arestēt tur dzīvojošos Kristus sekotājus, piedzīvo dramatisku pieredzi. Dramatiskākā vieta apustuļu darba grāmatā. Viņš pieredz gaismu no debesīm un dzird balsi, kuras saka, Sauls, Sauls, kādēļ tu man vajā? Uz ko jautā, kas tu esi, kungs? Un saņem atbildi, es esmu Jēzus, ko tu vajā. Un ar to brīdi Sauls kļūst akls. Bet šāds aklums bieži ir metafora, ar ko apzīmē ieiešanu jaunā izpratnē, jaunā apziņā. Damaskā viņu ir jāieved turot pie rokas, tik nestabils nu viņš ir. Turpmākās trīs dienas Pāvils atrodās, nu kā šodien mēs teiktu, sliekšņa, jeb liminālajā telpā, telpā starp pasaulēm, starp durvīm, kas aizvērušās un durvīm, kas vēl nav atvērušās. Viņš vairs neko pat nevar ieēst un iedzert no šīs te vecās pasaules, jo sākusies viņa pāriešana Kristu jaunajā pasaulē. Ar Pāvilu gan šis process notiek ļoti ātri zibenīgi trijās dienās, kamēr pie mums bieži šī pāreja un transformācija ir visa mūža garumā. Ļoti ātri Pāvils ir atkal uz kājām un kļūst par slavenu skolotāju un evaņģēliju vēstu sludinātāju pat lielāku nekā līdšanējie Jēzus mācekļi. Pāvils kļūst par augšām celtā Kristus liecinieku. Kad vasam viņu vēstules, mēs pamanām, ka ir ļoti zīmīgi, ka viņš raksta daudz par grēku un ļaunumu, jeb par problēmu, sauksim to tā. Taču grēks Pāvilam ir kaut kas tāds, nu, tāda kombinācija, ko rada grupveida aklums vai kopēja ilūzija un atsevišķā cilvēka nevarība un nespēja stāties šim aklumam vai ilūzijai pretī. Pāvilam grēks ir nevis individuāls, bet sistēmisks ļaunums. Reviņš vēstulē Efeziešiem raksta, ka mūsu cīņa, viņš saka, nav pret miesu un asinīm,
bet pret varām un spēkiem, pret šīs tumsas pasaules valdniekiem un ļaunuma gara spēkiem debesīs. Patiesībā mūsdienu valodā un mūsdienu jēdzienos te ir runa par sistēmām, korporācijām, režīmiem, institūcijām, kuras dzīvo no realitātes atrautu dzīvi, nepakļaujās nekādiem likumiem uz tie pārējiem savas izdomātās normas. Senie cilvēki šo sistēmu radīto ļaunumu uztvēra ļoti nopietni. Pāvils uzskatīja, ka tas, ko mēs uztveram par normālu, patiesībā ir šāds sistēmisks ļaunums, līdzīgi kā pats, ko varēja arī saprast, piemēram, par normu uzskatīja verdzību. Pāvilam grēks, pestīšana, piedošana vienmēr ir nevis kādi individuāli jēdzieni, bet gan kopīgi, korporatīvi. Grēks ir ne tik daudz mūsu sliktā uzvedība vai atkāpšanās no kādiem morāla standartiem, bet gan kopīga cilvēciska traģēdija, kura ir tik liela jau tieši tāpēc, ka atsevišķajam cilvēkam to ir tikpat kā neiespējam izmainīt. Atsevišķais cilvēks katrs mēs patiesībā grib labu, bet sistēma ir tāda, ka labais kaut kur iesprūkst, izsīkst un izbavē. Atsevišķais cilvēks nemaz nav ļauns, viņš negrib ļaunu, bet sistēma ir tāda, ka rezultāts ir ļauns. Tas ir, ko Pāvils saka, un to mēs labi zinām. Un Pāvila vielā ideja bija, ka tikai kopīga cilvēcības un mīlestības, savstarpējas cieņas un izlīgumā balstīta kopiena, tāds tīklojums, jā, sistēma, var stāties pretī šīm varas un grēka sistēmām. Atsevišķais cilvēks pret tām ir bezspēcīgs. Viņš var izkārt sarkano karogu, bet nevar mainīt sistēmu. Tā viņa samaļ. Un tāpēc arī Pāvils bieži uzskata par baznīcas un draudzes dibinātāju, jo viņš ļoti rūpējās par to, vai cilvēki apvienoto šajās alternatīvajās kopienās, kuras viņš sauc par draudzēm, kurās cilvēki mācījās viens otru pieņemt un mīlēt, ikvienu iekļaut, apsavot horizontālās līdzvērtīgās attiecībās. Jo ļaunumam pretī var stāties tikai kopīgi veidots labais. Alternatīvas kopības, kuras vada Kristus gars, nevis pasaules gars. Un šīs kopības, šīs draudzes, ir tāda kā dzīve un redzami jaunās dzīves, augšām celtās dzīves modeļi, kuriem cauri vijas Kristus raksts, kur sastopas cilvēki, kur apzināti izšķīrušies iet citu ceļu nekā masu vairākums. Cilvēki, kas kā jaunā derība raksta, ir kā nevainojami un šķīsti Dieva bērni, būdami neaptraipīti, sakropļotas un samaitātas paaudzes vidū, kur tie mirds kā zvaigznes pasaulē. Šādos tēlos tas tiek aprakstīts. Jēzu notiesā un soda sistēmas. Katrs atsevišķais varbūt vēl šaubās, Poncijas Pilāts, kurš nevar izlemt, vai Jāzeps no Arimatejas, kurš ir Jēzus māceklis slepenībā, taču sistēmu mainīt nevar. Tāpēc kristietība ir stāsts par jaunu sabiedrību, par jaunu veidu cilvēci, par jaunu veidu attiecībām cilvēku starpā un citādāku attieksmi pret visu, kas ir. Tas ir stāsts par pārmaiņām, kurām ir jāskar visus un visu. Un augšām celšanās ir zīme, ka šādas pārmaiņas ir iespējams. Pēdējos 2000 gadus ar šo lielo uzdevumu veidot Kristus gara piepildīt un caustrāvot pasauli, nevienam nav gājis neko pārāk veiksmīgi. Varbūt arī tāpēc, kā uzskata teologs Richards Rohrs, nākotnē pirmo 2000 gadu kristietību dēvēs par agrīno, par tādu, kurā vēl tikai kaut kas sākās, kas vēl tikai saņēmās saviem īstajiem lielajiem globālajiem uzdevumiem. Jo maz šajā pasaulē ir vietas, kuras ir kļuvušas līdzīgas šai alternatīvajai kopienai, kuru veidoja Jēzus, kuru sludināja Pāvils. Maz ir tādu vietu, kurā Kristus ir redzams tāpat, kā viņš bija redzams Jēzū. Maz vēl ir tādu vietu, kurās Dieva valstī būtu atnākusi, kurā Kristus būtu iekš visa un ar visu un visā,
maz ir tādu vietu, no kuras cilvēki gara pilni tad varētu doties pasaulē sēt nākotnes pārmaiņu sēklus. Pagaidām vēl mēs pazīstam baznīcu kā tādu, kurā šad un tad iegriezties, paklausīties, nodziedāt kādas dziesmas, nedaudz pakalpot, nedaudz iesaistīties, bet visā visumā ikdienā dzīvot šajā naudas un varas, sāncensības un izdegšanas pasaulē, šad un tad atkal no tās izraujoties un atnākot te. Vai tas ir pats labākais, kas ir iespējams? Varbūt, ka ne. Jo Dieva darbs turpinās. Tas vēl nav beidzies. Es teiktu vēl vairāk, tas kāpinās. Kristus šo pasauli radīja un veidoja miljardiem gadu pirms Jēzus. Bija vajadzīgs ilgs laiks, vai pienāktu Jēzus laiks, šis kairos. Kristus, kurš atklājies Jēzus dzīvē un nāvē un augšām celšanā, šo pasauli rada un veido tālāk. Tikai tagad Kristus nav vairs iesākumā. Viņš ir varbūt kaut kur pa vidu, kopā ar saviem draugiem un draudzenēm, kopā ar tik daudz cilvēkiem šajā pasaulē, kuri katrā jaunā paudzē un laikmetā izšķiras nostāties mīlestības, cerības un ticības pusē. Dievs ir pacietīgs un pazemīgs. Viņam pamatā viss ir labi. Viņam laika ir diezgan. Nekas nav neiespējams. Viņš zina, ka beigās viss būs labi. Ka nekas vairs nenomirst pavisam. Jo gal galā, ja Dievs varēja savā darbā tā lietot sievieti ar 7 dēmoniem, un slepkaunieciski reliģiski fanātiķi, to sabus padarot par lielākajiem Kristus augšām celšanās lieciniekiem, un tas jau nebija kāds viņa izmisuma solis, tad esmu pilnīgi drošs, ka laiks pienāks par šādu liecinieku kļūt pilnīgi katram cilvēkam šajā pasaulē. Un tad visas lietas būs Dievā, un Dievs būs visās lietās. Tad augšām celšanās būs piepildījušo pasauli. Tā būs. Āmen.